Jā, tas man jādara. Oh, es arī beidzot pilnēs filmā. Pagriez galvu, kā tu nobīsies? Nē, otrādi. Jā, griez galvu. Šāviens! Neizturēja kritiku. Neizturēja, bīs. Man atlaiž no darba. Filmas vizuālo stilu nosaka arī filmas scenārijs. Un filmas scenārijs ir ļoti personīgs, viena puikas pieaugšanas stāsts ļoti sarežģītos apstākļos, kas vienlaicīgi ir bijis arī laika posms, kurā dzimst nācija, dzimst latviskā apziņa, apziņa vispār, ka mums var būt sava valsts. To filmu arī mēs esam uzbūvējuši tieši tik personīgi, cik varētu to redzēt viens puika izejot cauri šiem pieciem smagiem kara gadiem. Uh-huh. Mēs rādām tieši tik daudz, cik ierindnieks redz no pozīcijas tur stūrītī esot. Jā. Mēs nemēģinām parādīt lielus, plašus, varenus kara batālīju skatus, ja vien tas mūsu galvenais varonis nav tas, kurš to tajā brīdī varētu būt redzējis un ieraudzījis. Kā mēs saucam to filmu savstarpēji ar Dzintaru, ka tas ir pats lielākais mazbudžets Latvijas kino vēsturē, jo skaidrs, ka mums ir jāiziet uz ļoti, ļoti daudziem kompromisiem. Un viens no tiem kompromisiem, zināmā mērā, bija arī šīs vizuālais stils, jo mēs pieņēmām to, ka mums ir jāatrod cits skatu punkts, lai vispār to varētu parādīt. Kā jūs gatavojaties filmēšanai? Parasti sarunājam pāris draugus vai brīvprātīgos, kuri ir gatavi piedalīties testa filmēšanās un uzfilmējam tādus mazus mēģinājumus, kā tai epizodei vajadzētu būvēties jau pirms mēs vispār braucam uz filmēšanas laukumu. Mums ir nofilmēta un samontēta maza epizodīte. Un tad attiecīgi uz filmēšanas laukumu var vieglāk pieņemt kaut kādas lēmumus, kurā brīdī, ko kā filmēt, ko kā racionalizēt, kurš kadrs strādā emocionāli precīzāk. Kas ir tā komanda, kas tev palīdz tieši? Pats labākais draugs operatoram uz laukumu noteikti ir gafers, jeb gaismu mākslinieks. Ne tikai uzliek gaismu, bet kontrolē viņu, vai viņu samazina, vai piestaro klāt, un tas noteikti ir pats svarīgākais rakstura lielums. Parasti tā gaisma ir tā, kas veido. Tā gaismotāji arī īsti nekad nevar aiziet gulēt vai atpūsties, jo saule un mākoņi, kā mēs zinām, nekā nav līdz galam paredzam. Tāpēc visu dienu varēja filmēt bez šiem palagiem, bet viņi ir jāsāk izmantot. Jo es nojaušu, ka dažos kadros ir skaista ēna, bet kas sāk spīdēt saule, kadri nelīmējas kopā. Līdz ar to šādi tiek izveidota mākslīgā ēna. Šis ir tas, no kā mēs bīstamies. Jo kamēr ir tik spoža saule, kā šobrīd, tikmēr mēs gaidām filmēšanu. Nu, vajadzēja, lai ir saule. Nav saule, ir mākonis. Ko darīt? Vajag, lai ir mākonis, nav mākonis, ir saule. Ko darīt? Rudenī, kad mēs filmējām Mirakumos. Jā. Man liekas, tā bija pirmā diena, kad spīdēja saule. Un nu, mēs ar tiem rāmiem visu laiku tur sēdējām. Viss cauri, visur trančais bija noēnots. Juri, gaisma, Juri, vai vari uzmest ēnu, kaut vai, man liekas, cilvēki izmēra uz pretējo sienu ierakumiem? Man ir fantastisks B-kameras operators. Viņš ir burvis. Viņiem ir drausmīgi apstākļi, viņiem ir stingri uzlikti noteikumi, ka tātad tu drīkst filmēt tikai kadrus, kas ir vai nu to, ko Oto redz, vai nu tas ir tas, ko viņš jūt un pārsvarā, bet tu te nedrīkst stāvēt. Nu, jo mēs te stāvam, un viņš vienalga, viņš pamanās kaut kur ielīst un izdarīt neiespējamo. Tā ir normāla praksa, ka jūs ir divas kameras uz laukumu? Diezgan normāli, jā. Ja? Mhm. Parasti
ir arī vairāk. Ir vēl CD, bet mums budžets atļauj tikai divas. Un ko jūs mēģināt noķert ar tavu kameru? Visu citu. Dažreiz mēs uzlasam materiālu, vienkārši tas, kas notiek tur pa fonu, vai ko dara otrs aktieris, vai tas, kas piepalīdz, vai kaut kādas detaļas. Un dažreiz mēs vienkārši filmējam tieši to pašu no dažādiem objektīviem, dažādiem rakursiem, lai viņi pēc tam montāžā var montēties. Tu labāk gribētu B kameru būt vai A kameru? Šitādi jautājumi nedrīkst uzdot tieši ēdrā. Ko tu dari? Un tad, protams, nu kameras čaļi, kas izdara to melno darbu, un tas jau ir pats svarīgākais, lai par tehniku vienmēr viņi būtu parūpējušies, lai viss būtu kārtībā, lai kamera būtu nosekta, lai vienmēr būtu priekšā filtriņi. Tu tikko jau gandrīz sākam filmēt kadru, jeb dubli, bet kamerai norāvās motors. Man jau nejausmas, ko tas nozīmē. Motors ir mašīnām. Mm. Kas ir kamera? Kas tur notika? Fokus, motoriņš. Vai kāds pie tā ir vainīgs? Skaidrs, ka sodīs. Ko sodīs? Liks kaudzītē, lai atguļās. Es pat sāku brīnīties, cik regulāri man jāizmanto šis termins – līķu kauda. Bet filmēšanas laukam dveseļu putinī, tā ir norma. Kā ir filmēt purviņā šodien? Man liekas, daudz foršāk kā filmēties purviņā. Filmēšanas laukumā pret kamerām izturās kā pret bagātu ģimeņu bērniem. Katram rekur, ja ir ārā augsta, tiek ietrunta lēts. Ja tur mazliet tur daguns netīrs, tad tur uzreiz atnāk izšņauts. Un ir arī jauka mīļa auklīte, kas vienmēr panāsā, kad vecāks, ja šajā gadījumā operators, dara kaut ko citu. Kamerā. Kamerā B. Fokus kamerā A. Fokus kamerā B. Tad šis... Atpakaļ sākuma pozīcijās! Šis aparāts ir savienots ar pašu galveno kameru, ja? Attiecīgi, un vajag grožot šo riņķi, tu griezi galvenajai kamerai fokusu. Mm-hmm. Un tas cipars apzīmē to, cik tālu atrodas objekts. Šitais ir tā kā objektīvi, jā, cipars. Tas ir no bezgalības līdz tuvākajam fokusu attālumam. Jā. Vēl komentāri no operatoru. Padiežamies uz auto, 1, 2 un prom uz salu. Cenšamies ļoti daudzas lietas uztaisīt. Lai viņas būtu uzreiz jau kadrā gatavas, jo tas arī rada milzīgu prieku un gandarījumu uz vietas. Lādiņas prādzienus viņi rada pirmkārt aktieros ļoti patiesas emocijas. Uh-huh. Un uz pēcapstrādi atstāt tikai to, kas tiešām ir izteikti labāk izdarāms pēcapstrādē un arī to, kas ir neizdarāms. Tā kā pieņemsim, nu, bruņu vilcienu uz tilta uzlikt mēs tiešām nevaram. Jā. Pats svarīgākais ir, protams, mēs strādājam nevis, lai pārsteigtu skatītāju ar varenām, neiedomājumām kauju ainām, bet lai mēs pārsteigtu skatītāju ar mūsu galvenā varoņa pieaugšanu, kā viņš no puikas drausmīgos apstākļos kļūst par pāragri vecu vīru. Kas ir bijis izaicinošākais dvēseļa putiņa filmēšanas laikā? Nu, ziemas periods bija ļoti smags tehnikai, nodrošināt to nakti, un tumsu, vienlaicīgi saglabājot noslēpumu, lai varbūt kaut ko neredzētu, kaut ko redzētu. Ziemā, kad atved lielāko pacēlāju, kāds tur tajā īrē bija, cik viņš bija kaut kādi tur, tie 50 metriem. Jā, es redzēju debesīs, jā. Jā, un vajadzēja mums celt gaismu augšā, un viņš vienkārši nekustējās, jau bija sasals. Nu, tas ir bijis ļoti, ļoti grūts laiks, gan
gan man, gan režisoram. Un es pavisam noteikti domāju, ka no puikas varbūt kaut kur pamazām sāku iet vīra virzienā, pateicoties tajai filmai. Jā, George Clooney mati pa lielā. Tā ir tīra uzvara, tīra uzvara.